Sveicini sporta draugiem visā Latvijā. Otrais hokejas diets raidījums sērija ir klāt. Un, nu, šodien ar mani kopā divi vīri, kuri es domāju, ka labprātāk iespējams būtu kaut kur citur. Bet esmu pilnīgi droši, ka mani šodien apskauš Bobs Hartlijs. Jo studijā Kaspars Daugaviņš. Kaspars, sveiks! Sveiki! Un sveicien arī Laurim Dārzņiem, mūsu šīs dienas viesim. Tie, kas vēl nezin, tad Kaspars turpmāk būs kopā ar mani katrā no hokeja diets raidījumiem. Nu, Lauris šodien ir pagodinājis mūsu. Nu, vienreizē šajā pavasarī. Kaut gan kas to zina, var jau būt, ka mēs Lauru pielaudzīsim vēlreiz. Labdien, skatīsimies. Sveiki, vīri. Kā ir vērot turnīru no malas, cik tas ir viegli grūti? Nu, abiem droši vien, ka jautājums. Vai, nu nav jau viegli. Nē, nu kā ir vieglāk, protams, ka tu sēdi. Kad tu sēdi, teiksim, dīvānā, ka tev pulss nav 180 un tev nav jāpieņem lēmumu kaut kādās kritiskās situācijās, tu vari kaut kādas norādes dot, jā, bet protams, esot tur uz vietas jūras līmenī, jā, uz laukumu, tas viss, protams, savādāk izskatās. Bet, jā, nu, nav viegli jūt līdz saviem džekiem, bet rīcības spējīgs īsti neesi. Mm. Kasparam, 9 čempionāti, tev 8 čempionāti. Kā tu jūties? Nu, arī līdzīgi ir tas, ka pats grūtākais ir, ka tu nevar būt tur un palīdzēt, un tu neesi savā ādā, jo, saka, pirmais gads tāds, ka laikam, ka jau pa ilgu atvaļinājums ir, un gribās jau sportot, skatotās to pirmo spēli, protams, gribējās būt kopā tur uz tās zilās līnijas stāvēt apķērušiem un dziedāt himnu, tas, laikam, uzsit tās emocijas. Mm. Klau, lai to startu drudzīt nedaudz dabūt nost, mēs paskatīsimies visu pirms nelielu fragmentu no iepriekšējās sezonas hokeja dietām, kur Kirovs Lipmans pie mums paviesojās uzreiz. Es teikšu, ka Laurim dziedāt un spēlēt bungas mēs neliksim, bet nu, neliels pārsteigums gan būs. Bet nu, šobrīd atskatīsimies, kā tad Kirovam gāja pirms gada. Kirov, es aicināšu jūs piesist ritmu. Jā. Jānis dzied. Nu, es ar kaut ko mēģināšu vilkt līdzi. Jā? Pēc ritmu. Jā, 3-4. Mazs kukarīs pa jūru peld un negrims dibenā, un negrims dibenā, un negrims dibenā. Tas izstiepjas un saraujas un negrims dibenā, un negrims dibenā, hei, negrims dibenā. Nu, ko lieliski, vīri? Jā, nu tas bija lieliskais trio pirms gada, kā jau teicu, Laurim nav pamats satraukties. Es jau nezinu, varbūt tu esi pietiekam muzikāls un tu kā saka labprāt uzspēlēt bungas? Nu, dzītāru kaut ko es varētu notrikšķināt. Bungas. Okay. Es baigi labi bungas spēlē. Bungas, es atceros, agrāk bija tas sēna kaut kad atpakaļ modē, tas rockbands, tā viņš saucās? Rockbands, jā. Jā, kad Amerikā bija populārs un tur visi izklaidējās tur tās. Populārās dziesmas kaut kādu skanēja un Daugavam ļoti labi sanāca ritmās īsti. Nu, viņa raita Ivanā dominēja. Nu, protams, raiču pāris tos kociņus salauza, bet savādāk tas bija līmenī. Klau, nu, lai šodien spēlīt, mēs uzspēlētu, mums Kaspar no sākuma ir jāsaprot. Nu, tev šobrīd ir līgums, starp citu, ar ko arī tev apsveicam, laikam, Lauri, ja? Apsveicam. Tev līgums Paldies. Šobrīd nav, par to mēs parunāsim nedaudz vēlāk. Tev līgums šobrīd nav. Tu esi Laura aģents šobrīd. Ar ko tu, Lauri, spēj pārdot? Lauri ar līderu dotībām, protams, kā jau katru gadu Lauris bijis viens no līderiem visās komandās, kur viņš ir bijis, un golu mešana, gudrs spēlētājs laukumā, kas dod lielas priekšrocības un nu, veiklās rokas viņa tieši atnes uzvaru komandai. Nu, precīzi redzam šobrīd arī Laura vārta gūmu atgriežoties pēc savainojuma. Par kuru arī, es ceru, mēs vēl parunāsim nedaudz vēlāk. Bet, nu, Lauri, tās tavas ātrās rokas mums jāpārbauda. Ātrās un ātrās rokas, gudrais prāts, ledus laukumā to mēs esam redzējuši. Bet kā tev veiksies ar šādu te spēles atrisināšanu? Es kaut ko tādu darīšu iepriekš vai nē? Te principā ir tā, ka tev jādala. Tad striķīts. Izstāsts pēc jojo. Šī te pasaka. Jā, nu kaut kas līdzīgs jojo. Bērni tur. Mēs tev dodam pāris minūtes būtībā, ar ko tevi jātiek lēnā garā galā, lai pārliecinos, cik tad ātras tās tavas rokas ir un cik tas līderi. Tas vispār jādara, tu man saki. Jā. Nu, tev jāatvieno šīs te divas detaļas vienu no otras.
Es zinu, ka Kaspars pirms filmēšanas sākuma cīnījās, nu, viņam nesanāca. Viņš uzvilkās nepajokam, palīdzēja arī YouTube viņam nedaudz, bet... Nu, tu kā tehniskais tev vajadzētu izdomāt. Jā. Jā. Nu, tu padomā... Mēs ejam reklāmas pauzē jau stundiņu. Mēs neejam reklāmas pauzē. Kaspars tikmēr var pastāstīt par savu līgumu. Kā tu nonāci, bija arī citi piedāvājumi, citi varianti, vai būtībā šis Spartak variants bija vienīgais? Nu, īstenībā pa lielam, jā, bija vienīgais tāds piedāvājums. Ilgi gaidīju no Ņižņijas, protams, piedāvājuma klubs, kurā es 3 sezonas aizvadīju, cerēju, ka vismaz būs kaut kādas ziņas grib vai negrib, bet īsti nekādas ziņas nenāca, un tajā brīdī uzpildēja Maskavas Spartaks, kas piedāvāja līgumu, padomāja, visu sasvēra pa plauktiņiem, un viss man apmierināja. Tagad jābrauc tik jāspēlē. Mm-hmm. Klausies, svaru šito iedot savam aģentam? No, jaunajā. Aģents cīnies jau pirms aģents rādījumu. Aģents parasti tādiem grūtiem uzdomiem. Bet tā, ka aģents tev parakstīja, tā kā aģents parakstīja tālāk pats spēlē. 5% jau uzvara ir manējā. Mums teica, ka viņš var šito rebusu atrisināt. Nu, esot vienkārši, Laura, esot vienkārši. Tavas veiklās rokas pagaidām es neredzu darbībā. Nu. Te jau nevajag veiklas rokas. Vai arī tikai uz ledus tu esi labs? Nē, nu gudrs jau tu arī esi teicu, ka... tā tavs aģents teica, jā. Šobrīd nu, kaut kā tā neizskatās, Laura. Nav tavs lauciņš, jā. Nav tavs. jā, nē, šis ir kaut kas tāds, nu, vienkārši. Nu, nekas YouTube'ā pēc tam izkodīs. Mēs nevajag piņķerēties, kaut kas ir, nezinu. Nu. Vienkārši, kā es teicu, ja tu būtu spēku arī... uzbrucējis, tad varētu vienkārši pāraut to striķi vai salauzt to dzēlu. Bet... jā, pastāv arī tas variants, jā. Nu ko, Lauri? Es nesaprotu, tas ir nervu nomierinātājs vai nervu uzvilcējs. Es uzvelku, jā, es arī braucot uz šeien, es arī mašīnā sastrēgu mūsu sežu, es arī domāju, nomierināšu nedaudz nervus un mēģināšu, nu arī nesanāca. Un katru reizi ar viens spēcīgāk viņi metēja blakus sēdekli. Tā kā, nu, Lauri, labi, ok, paldies tev, tavs īpašība. Pagrāt parādi, kas tur ir. Paldies, ka tu neizvilki, jo neviens no mums to nevar izdarīt. Paldies, ka neviens no mums to nevar izdarīt, un, lai veicās tiem, kas citi to dara. Kungi, nu, teiksim tā, kā teicu, to sākumu stresiņu esam nosituši. Par iemesliem, kāpēc jūs esat te beigās, nu, ir runāts daudz un dikti ar tevi, un par tevi varbūt nedaudz vairāk, par veselības problēmām, par visu. Nu, tava sāpe, es saprotu, ir arī pagājušā gada pavasars, ja? Apdrošināšanas stāsts. Cik tu šobrīd esi par to gatavs stāstīt, runāt, un kāda ir tā situācija šobrīd? Nē, nu, zini kā, te tomēr ir hokeja diēta, nevis šausmas filma vai komēdija. Nē, nu, bet, nē, nu, nē, kas attiecās, protams, es hokeju esmu no 5 gadu vecuma, tu līdz jau būs 30 gadu, un es gribu, lai, teiksim, pa mums izsakās, tādos pozitīvos toņos, un es arī sev jau, par cik es 30 gadus hokejā, nu, pieskaitu sev pie hokeja saimes, tāpēc ja mums rodās kaut kādas vai nesaskaņas, vai kas, tad skaidrs, ka tas jārisina ir iekšēnē, kas attiecās uz manu nespēlēšanu, nu, tas ir diezgan vienkārši lēmums bija, jo tagad 10. maijā man būs tikai apritējis gads kops krustiņško saišu operācijas, un es jau esmu aizvadījis 30 spēles, ja es skaitu kopā ar Špengleru kausu un kaut kādām tām draudzības spēlēm. Un, nu, teiksim tā, tas man bija liela vēlma atgriezties ātrāk, un daktars ļāva man sasteigt rehabilitāciju tajā pašā laikā, kad aprunājoties ar viņu. Viņš tā bišķiņ pakasīja galvu, ja, kad es jau esmu nospēlējis 30 spēles un iedevis tādu slodzi, kas droši vien nebūtu rekomendējama. Un arī pastoties, pamērot ir visādi veidi, kā izmērīt to muskuļu apjomu, un ka tomēr tā kāja vēl neatrodās tādā stāvoklī kā pirms operācijas. Tāpēc man ir vēlama aizvadīt pilnu sezonu, nākamo sezonu. Tāpēc, diemžēl, nācās šogad izlaist pasaules čempionātu, lai sagatavotos un aizvadītu veiksmīgi nākamo sezonu. Tā kā, lai arī žēl, ka es tur neatrodos tie ekstra 2 mēneši, kurus es varu ielikt savā attīstībā, savā, teiksim, nu, kāju spēkā būs ļoti vērtīgi nākotnē. Mm. Kā šobrīd, kāda ir situācija tev veselība šobrīd? Tu kaut ko dari vai pagaidām golfs ir prioritāte? Nē, golfs ir hobijs, ja.
nu, nepārprotiet, tas liekas tā, šo nebrauc čempionātu, brauc golf spēlē, tas tomēr tas pilnīgi kaut kas cits, ja tev tur neviens uz 30 km stundā neskrien. Tāpat jau ikdienā droši vien tavs cēls dod atgādināt, ne, arī to pašu golf spēlē tāpat galvā. Golfs, protams, tā ir tāda relaksācija un hobijs, ja, bet, protams, paralēli notiek arī darbs trenažera zālē. Esmu arī slidojis pāris reizes. Tā kā, nu, viss notiek pilnā sparā tā gatavošanās. Ikdienā tu jūti joprojām to, nezinu, operācijas sekas, to atlapšanas sekas, un tā rehabilitācija notiek joprojām būtībā, ja? Vairāk, jā, nu, kā teic, nu, tu pilnībā droši vien aizmirsīs pēc kaut pusotra gada diviem. Tad šobrīd vēl nav gads, nu, tūlīt būs gads. Slidojot nejūtu, arī tā kā bija labi sagatavojies, atgriezos un hokejā man tas pilnībā nemaisīja. Tā pašā laikā tomēr vēl jūt, ka zālē kaut kas nu, nav līdz galam tādas sajūtas, vai varbūt arī nu, tā kā futbola arī neprasās vēl spēlēt. Es zinu, ka čaļi drīz vācās tur futbolu paspēlēt. Rītdien sākums. Nu, ot, es šogad laikam izlaidīšu. Nu, tā bet kā... pēc kā grūtāk atgriezties? Pēc ceļa operācijas vai pēc pleca operācijas, kas tev bija? Bailī. Es vairāk to pat teiktu vecums, zini? Nu, tā kā vienkārši man bija pleca operācija 20 gados un pleca operācija 27 gados. Pilnīgi divas dažādas lietas. 20 gados viss ātrāk sadzīja un... Pēc tam jau tas viss ir grūtāk, bet plecs tomēr kaut kā likās vieglāk. Kājas tas ir, kā jāslido tur viss tā vieta maina. Krustiniskās arī visai, nu, tas nav tā. Tas, nu jā, tas ir cels. Nu, kā lai viss ķermeņa svars tev tomēr ir plecs. Arī, nu, zin kā, nu, nevar spēlēt ne bez rokām, ne bez kājām. Jā, mums viss jāizmanto. Bet, jā, tas kombinācijā, protams, šitas ir viss smagākais, kas man ir bijis krustiniskā saite un plus vēl arī, nu, kad jau 30, 32, 33. Jā, pats arī tas, ka pēdējā draudzības spēle pirms čempionāta. Jā, nu, tas dubult sāpīgi, protams. Bet atkal no otras puses nekad nebūtu uzzinājis daudz lietas par sevi, ja, ka es esmu pats gatavs sagatavoties rehabilitēties pēc tādas traumas un pats principā individuāli. Protams, bija cilvēki, kas man palīdzēja fizioterapeiti pieskatīja un arī trenažieru zālē pieskatīja. Par savu ķermeni tu beigbējies arī uzzināja bet, jaunu, ja? Tieši tā, kad es spēju atgriezties un uzreiz dot rezultātu tādā līmenī, tas, protams, arī nodara kaut kādai savai pieredzē. Mm-hmm. Tavs gadījums arī šogad, tu neesi kopā ar komandu, tu esi visu padarījis šobrīd, un ja jau gatavsies futbolam, tad jau viss ir kārtībā, ja? Jā, pa lielam es jau, kā es teicu pirms tam, man nebija tās lietas veselības tādas, lai es nevarētu spēlēt. Man nekas īsti tā nesāpēja un netraucēja, bet vienkārši, ja es būtu tagad Dānijā bijis nospēlēt to čempionātu, kas, domāju, būtu labi nospēlēt, ja biju šosezonu ļoti labā formā, bet... Sanāk, kad es nākošu sezonu braukt uz jaunu klubu, pilnīgi negatavs, jo viss jūnijs būtu pagājis rehabilitācijā un nebūtu neviens treniņš, nebūtu tas pats futbols, kur tu var paskriet un riskēt ar, teiksim tā, ar karjeru viena čempionāta dēļ, nu, bija smags lēmums. Un, es esmu sagriezis divas reizes dzelzi no rokas izņēmu, kas ir pa lielam ļoti viegla operācija, tur pēc nedēļas jau es jūtos perfekti un... Otra bija tas astiskals, kas sagriez, tas gan man vēl joprojām dzīst, bet nu, var jau sākt skriet un kaut ko darīt. Bet mēnesis bija tā, ka viss pušumi jēli un svīst īpaši arī negribējās, lai kaut kādas turpmākās infekcijas neielaist. Un bija grūti, tāpēc, ka sanākt atvaļinājums visu uz gultas pa lielam, tāpēc arī nācās pieņemt to lēmumu, nebraukt un savest visu veselību kārtībā, lai varētu ilgāk pēc tam spēlēt vienkārši. Atgriežoties pie apdrošināšanas stāsta, nu, tu pats īsti laikam pat neesi īsti nekur nokomentējis, cik procentuāli tas apdrošināšanas tā problēma pagājušā pavasara, cik tas ietekmē to tavu atteikumu? Okay, viens ir veselība, viens ir, ja mēs ar Viestura Koziolu tikāmies pirms pāris dienām arī hokeja diets ietvaros, viņš arī to savu versiju izstāstīja, mums būs pēc brīža iespēja paklausīties arī to viņa versiju, kādi ir tava versija?
Nē, nu manā gadījumā es atkārtošos, man vispār ir tieši, es šogad nebraucu dēļ konsultācijām. 100% dēļ veselības. Jā, pilnībā, protams. Kas attiecās uz to otru jautājumu, es jau atgriežos to, ko es teicu. Nu, ir lietas, kuras tiek kārtotas, un ir lietas, kuras mums ir jāsakārto, un tad ir jāmēģina vienkārši sakārtot. Un mums visiem ir jāizstās, kā nopietnēji labai organizācijai, tāpēc es to tā arī atstāšu. Kasper, tu arī atstāsi tā, kā ir? Nu, nē, man bija jau saruna pa to, un Laura zinas arī ar viņu runāju, ka bija viena vārda teikt mums kā spēlētājiem, un ka mēs gājām uz sapulcēm ar federāciju un tikāmies un visu izrunājām. Un, protams, mēs paši kā vienmēr bijām vainīgi, jo to gala papīru neviens īsti neredzējām. Un tā saruna bija pa to. Paši neprasīja arī, ne? Nu jā, bet kā es teicu, pārliecība mums bija diezgan liela, ka jauna federācija ienāk un dara, un tiešām bija tā, ka ilgi viss tas gāja, un bija teksti, ka viss ir, nu, ziniet, kā jaunā federācijā mēs noticējām visam, un man ir ļoti liela pārmest, ir protams, ir jābūt cieņai pret taviem bosiem darba devējiem. Nevar arī viņus likt visu laiku uz paklāju parādu. Tas, ka bija, man ir, un tas arī nebūtu smieklis. Man ir diezgan nu, tāda situācija, tāpēc, ka es biju nu, kā kapteins un biju atbildīgs par to jautājumu. Visu mēs risinājām un beigās nu, Laurim nav. Nu, tas, kā bija solīts. Un, es nevienu zem tanka nemetu, bet šo jautājumu ir tāpat sāpīga tēma, jo Lauris pa visiem gadiem, kopš Latvijas izlases A grupā spēlēja, laikam pirmais tāds izmēģinājums trusīts, uz ko notika, nu, nelaime. Un, pirms tam mēs zinājām, ka tās apdrošināšanas nebija, un tu spēlēji pa prēmiju, apmēram. Tagad tu atsakies no visa, lai būtu forši, un nav. Nu, tā kā tas arī ir, varbūt, nepatīkami. Bet to, es domāju, atrisinās un nāks pretīm viens otram. Vienmēr visi esam kaut kā tikuši galā pa lielos vilcienos, bet tālāk, protams, arī Laurim ir jāiet un jācīnās par savu, un to viņš dar. Tā kā. Nē, nu, protams, tas galvenais ir vienkārši message, lai būtu tiešām forši ir, ka visi čaļi var atdoties spēlē, un tāda arī mūsu vēlme. Tas pat nav nekāds ne ultimāts, ne uzstādījums. Tas vienkārši mēs griezāmies, Kaspars kā kapteins griezās. Tā bija vēlme no spēlētāja puses, lai ka mēs kopā ejam, ja mēs tā varam teikt, karā, ja, lai pēc tam parūpējās par tiem karavīriem. Un tur nekā vairāk nav. Tā nebija nekāda ne ultimāta, nekas. Un es godīgi arī pateicām, ja tas nav iespējams finansiāli, ja tas ir dārgi, tad lai pasaka. Un tad katrs spēlētājs pats izlems, konsultēsies ar ģimeni, kādu lēmumu pieņemt, un lai katrs arī pēc tam respektē to lēmumu, lai nav nekādu pārmetumu, bet lai viss ir godīgi, skaidri un saprotamā valodā. Un tāds mērķis, protams, ir to sakārtot. Jaunāks nepaliec, tāpēc arī riskēt ar kontraktu un kaut ko ir nu, diezgan bīstami. Protams, es domāju, ka arī fani un visi cilvēki saprot to, ka tavu darba maize tomēr ir klubs un lielajā līgumu, jo nav tik sen tas sācies, ka tu var nopelnīt hokejā, nu, Eiropā spēlē, jo kādreiz bija, ja tu spēlē NHL, tad tu nopelnīji Eiropā, tu cīnījies par izdzīvošanu, un tagad ir iespēja nopelnīt, tāpēc tev tas jāizmanto, jo diezgan īsti tas periods, ar kurā tu var nopelnīt. Tāpat es domāju, kā Lauris teica, vecāks paliecas, viss sāk sāpēt un bruk kopā. Jā, nē, okay, tas ir dabīgi, protams, ir vienmēr arī spēles uzdevums, kur tev jāspēlē pašaizliecīgi, un tev nevajadzētu būt nekādām blakus domām, lai tu var izpildīt visus tos uzdevumus, un lai tieši koncentrēties uz savu to darbiņu, tad vajadzētu būt, kā apkārt visām lietām ir nodrošinātām. Ko noslēdzot tēmu, paklausamies, kas Viesturam bija sakāms, tā ka no vārds viņam? Uh,
Lauri es jau teicu, ka, nu, protams, ka mēs es būtu ļoti priecīgs, ka būtu gan Lauris. Cik procentāli gan... tu novērtēji varbūt to rūgtumu, kas viņam pagājušajā pavasarī palicis? Mēs jau runājam par to, nu, viņš jau Laurim bija arī saruna ar Bobu arī. Un es jau tur īpaši, nu, nemaisījos tur taisa viņu sarunās iekšā, un ja būtu Lauris gribējis, viņi durvis mums atvērts. Nu, viņš negribēja, nu. Un, protams, arī tas rūgtums ir palicis viņam pagājušo gadu. Es negribu vairs neko komentēt par to, man ir savs viedoklis, Laurim ir savs viedoklis, es negribu komentēt, tā ir viņa izvēle. Nu, es ļoti labi viņu saprotu cilvēcīgi, ja? Bet nu, man kā cilvēkam atbildīgam par tā izlases komplektāciju, tas man vai nepalīdz, ja? Ka es viņu saprotu. Nav viņa, ja? Nu, tas pats arī Artūri. Ja? Arī Artūram ir zinām iemesli, nu, Artūram arī ir gan medicīniski, gan arī tādi, nu, es teiksim, domāju, ka arī viņam ir kaut kādas mīles palikušas, ja viņam bija tāda slēpta trauma, ko viņš vēlāk atklāja, ja? Nu, arī nepatīkama situācija. Nu, es būtu priecīgs, es varētu uzsist vienalga Elite prospektā vai kaut kur atrast citu kuldes vietā cilvēku. Diemžēl. Nu, nu. Par... Vai tu nedarbojas arī? Ja drīkst pabeigt. Es domāju, ka liekot roku uz sirds, nu, mēs esam izdarījuši maksimumu. Nu, nosaucis vēl spēlētāji, kurš nav uzaicināts. Nu, kurš vēl tāds, kurš varētu būt. Vasiļaunoks. Viņš bija vakar. Viņš bija. Nu, viss kārtībā. Vasiļaunoks mēs uzaicinājām. Irba arī bija. Viss kārtībā. Visi bijuši. Kāda izstarpcīta situācija? Par Lauru noslēdzot tēmu, par apdrošināšanām. Kāda ir ar Lauru attiecības šobrīd finansiālās attiecības? Mums ir vēl palikuši pēdējais nienas palikuši, pēdējais maksājums palicis ir. Bet tur jāskārto, es ceru, ka tu grāmatīši... Šķirsiet tieks kā draugi, jā. Šķirsim alimentu. Ir jau šķirši. Šķirsim, nē, es domāju, ka... Alimenti jāsamaksāt. Bet atkal, nav jau nekāda problēma. Nu, Lauris arī, nu tā kā, nu kā viņš teica, 40% viņam ir, nav labas sajūtas par to kāju, 40% viņam ir mīles par pagājušo gadu, un 20% viņš nezina. Nu tāda bija viņa saruna ar Bobu Hartlī, jā. Tu 40-20. Tā viņš teica Bobam, jā. Nu viss ir kārtībā, viss ir labi, nu tur jau nav nekāda, nav tur ko es varēju sākt, es jau cilvēcīgi viņu saprotu, jā. Nu tas man nepalīdz pilnīgi man samat pienākums nekādā veidā, bet es viņu saprotu, nu. Pārs arēna 29. Vieta, kur mājo sports. Ja, nu, tas bija Viesturs Kozielis, viņa viedoklis. Nu, kā man izskatās, tad tur nesakrīt tie viedokļi. Kur tas, teiksim, tās atšķirības rodās, es nezinu, kungi, tur jūsu abu starpā grūti spriest. Nu, Laura nostāja pilnīgi skaidra, Lauris negrib risināt šos jautājumus publiski. Un tas laikam arī mums jācien, vai ne? Kasper? Nu, protams, tas ir tāpēc, ka tā ir viņa bēda, un tas ir viņa lēmums. Man kā kapteinim vienkārši tā gada ir palikusi arī tāds rūgtums, un nav īsti ko zaudēt. Ja nerunās arī drusku publiski, tad tās lietas uz priekšu citreiz arī neies. Ar Kiro ar mēs daudz ko strīdējāmies publiski, un vienmēr panācām nu, kaut kādu to vidusceļu, un problēmas tika atrisināts. Ceram, šoreiz ar tā būs. Mm-hmm. Klāt par Kiro, nu, tur bija skaidrs, tur apdrošināšana nekad nebija būtībā. Jā? Vai tur bija veselības apdrošināšana? Kas jums bija tur parasti standarta bija? Veselības apdrošināšana katram spēlētājam pie traumām maksāja par nu, ārstēšanos. Jā. Bija apdrošināta tā kā nu, nebija līguma invaliditāte. Būtībā, kas, nebija līguma apdrošināšanas. Bija invaliditāte, ja tu pie, nu, nevar turpināt karjeru, bija diezgan prāva summa par to. Nu, protams, ka tas tev tā kā uz dzīvi... Nepalīdzēs, protams, labāk spēlēt, bet bija kaut kas, un, bet mēs zinājām konkrēti, uz ko mēs gājām. Katrs mums Kiros vienmēr solīja kaut kādas prēmijas par pasaules čempionātiem, un tā bija iespēja nopelnīt papildus naudu lielākai daļai hokejas. Nu, tiem, kam ir liela līguma, protams, būtu labāk tā apdrošināšana nekā, bet lielai daļai es domāju, ka tas bija konkrēts tāds nopelnīšanas nu, izlasē tiešām papildus, jo tu tomēr atdod, nu, ja kopā ņem no pirmās dienas, ja tu trenējies ar izlasi, nometnes un čempionāti ieskaitīja 2,5 mēneša gandrīz. Un tajos 2,5 mēnešos tās varbūt tev tās divas algas sezonā papildus nāk klāt. Un, tas bija diezgan nu,
konkrēti. Protams, arī tas, ka tu pieslēdzies ilusē, tie ir arī papildus tēriņi. Ja? Nu, tā tas skaidrs, kad ir jābūt tas optimālais variants, es domāju, ir, kad ir vienkārši ir jābūt apdrošināšanai, ka spēlētājs ar ko neriskē un kaut kādai dienas naudiņai, ja, kur teiksim. Tā var būt cīnīties ar jauniem spēlētājiem, ko es runāju. Tas nav tur rēšana, vēl kaut kas. Jā, pirmajā gadā, kad bija Kristaps Zīles, viņi runāja par, tas bija pagājušajā gadā, man liekas, viņš Ādažos dzīvo, viņam braukt uz Volvo hali katru dienu, no, ja tu parēķini divus mēnešus nobraukāt, nu, skatoties kādu mašīnu, protams, ja viņš brauc ar amerikāķu 5 litrinieku, tur nu, prāvu nav, daiziet tikai benzīnā. Nu, nē, nu, to ir visādi gadījumi, teiksim, tur spēlētājs atbrauc no Ziemeļamerikas, ja? Viņam, viņš, varbūt, viņam līdz brauc tur līgo vai draudzene arī, tad viņai nopirkt, teiksim, viņš pa to dienas naudu var nopirkt kaut kādu biļeti, ja viņš nepiedalītos kaut kādā tajā sagatavošanas posmā, viņš varbūt nemaz nebraukt uz Latviju, viņam nemaz nebūtu tāda tēriņa. Es, protams, ka tev sākās sagatavošanas posmas, tas ir arī cita ēšana, cits režīms un kaut kādu to naudiņu vajag. Nu, nebūtu normāli, ka tu liec iekšā it kā savus līdzekļus. Bet, nu jā, nu neviens tur neies tur jā, nu, teikt pa kaut kādas ultimātas, ka vajag kaut kādas prēmijas, nu tas nekad nav bijis, tas vienkārši agrāk varbūt nebija viss tik sakārtot, tas tie mūsu nostādījumi arī nebija skaidri, un tā bija tā kā, nu, jūs prasības kaut kāda, nē, nu, nē, tā vienkārši bija kaut kāda alternatīva, nu, kaut kādi, ja tu bez mazliet sanāc. Mēs jau nespēdām prēmijas ārā, kaut kāds Kiros bingo pats loto, zināja, jā, bet kā motivēt spēlētājs nākt uz to izlasi, jo viņš zināja, ka nu, nebija vai nu, tās iespējas, vai kas mums ģērtos, bija nesmuks, nebija ne dienas naudas, nekā, nu, bet tu zināji gala mērķi, ja tu trāpi izlasē, aizbrauc labi nostartē, tu saņēmi kaut ko. Un pagājušajā gadā viestur arī runājām, kad mums bija pagājušajā gadā dienas naudas panākts, un tikai viņas sākās drusku vēlāk, kas, par ko mēs tur drusku pastrīdējāmies, tas, ka sākumā izlasēja ļoti daudz jaunu spēlētāju, kas ir pirms atnāk, tā kā sabrauc visi, nu, paši galvenie. Mm. Bet paši galvenie jau pelna sezonā diezgan lielu naudu, kas, nu, var to benzīnu ieliet, bet jauniem čaļiem spēlēt tur HK Rīga. Tiem pat vairāk. Es nezinu, cik viņiem maksā, nē, es, nu, tā konkrēti, nu, zinu, jaunajiem, piemēram, tos pašu 300 eiro mēnesī viņi tur nopelna. Viņiem, protams, ir motivācija tikt izlasē. Nu, kas viņš nāktu arī, ja nekas nebūtu, ja viņam vēl būtu jāpiemaksā tur 5 eiro dienā, es domāju, ka viņš lielākā daļa piemaksāt, bet tomēr respektējot, kā visā pasaulē, tu tā kā dod tam jaunajiem spēlētājiem jau no paša sākuma saprast, ka tu esi svarīgs spēlētājs. Nu, varbūt ne pirmajā gadā tu tiksi, bet ja tev turpmāk tu gribēsi nākt uz to izlasi un pie tās algas klāt, saņemt tos 30 eiro dienā, nu, tas ir ļoti patīkam un motivē tev cīnīties. Un viņiem tas ir pat svarīgāk nekā mums varbūt, bet ja tu redzēsi, nu, ja tu dari mums to, tad jādara visiem. Ne, man nepatīk tā, ka sāksim, tad maksā. Nu, ja, nu, nav tā vienlīdzība. Tā jau nav mūsu vaina, ka viņam sēš un cilvēki ir nometnē. Mēs tikko ienācām izlasēt, tur, teiksim, tie, kas bija vecāki, čaļi, viņi arī tā kā iestājās par mums un viņi arī. Un Kaspars gan tur izkāvās vienu otru. Nē, nu nācās pa savu ceļu cīnīties, lai respektētu. Tie bija trakie 90. Asiņainie 90. Bet, nu jā, tāpēc arī, protams, mums tāds nu, pienākums arī pret jauniem čaļiem. Bet es saku, neviens jau tur nu, nav tā, ka tur sper tur durvis vaļā un saka, tev jau tā, ja viss, ja mēs spēlēsim, jābūt šitam, tam tas viss ir diskutējams. Un mēs visi esam cilvēki saprotoši un apzināmies, ka tas arī ir liela izdevuma un liela līdzekļa vienkārši uz galda nolikt, kas ir iespējams, kas nav iespējams un kā strādāt tālāk, lai mēs, teiksim, ar Kasparu arī atstātu kaut kādu sakārtotu vidi, kurā jau varētu jaunie spēlētāji ar prieku ierasties. Tā kā sāc no nulis, kā saka, uzreiz visu nedabūs, nu to neviens negaida. Lai nu, pat drusciņai katru gadu drusku labāk paliek un drusku labāk ir, lai nav tā, ka iet labi un pēc tam atkal, no pamatiem, un atkal sāc no nulis, jo, nu, pat ieģilētim. Tad, jā, tas nozīmē, ka nebūs tā attīstība un mums gribās, lai mums būtu
tiešām 40 cilvēki atnāk, visi ir priecīgi un tu zini, ka tev nākamajā gadā, ja tu nešansies uz pilnu, ka tev izdzīs vienkārši no tās izlases, kāds jaunais čels. Un... Nu ko, vīri, pie aktuālā droši vien. Pie aktuālā abi spēles esat redzējuši. Jauna komanda, jauns kapteins, nezinu, tas pats treneris. Kā vērtēt pirmās divas spēles? Uzreiz Kasparam smiekli pēc tā, ka es pateicu, ka tas pats treneris. Es domāju, es pa jaunu kapteinu. Nē, es pa tev smēju. Nu, nē, nu, ir labi tas, ka mēs sākām čempionātu ar uzvaru, un tas ir ļoti svarīgi, un atceroties pagājušo gadu, ka mēs vinājām uzreiz sākumā to pirmo spēli uz tiem nerviem, nezinu, kā būs, un tiešām tev iedod tādu motivāciju. Vakardienas spēle ar Somiju, es skatoties spēli, neredzēju neko tādu traku, pa ko būtu baigi jābaidās. Spēlējām labi, vienkārši viss krita mūsu vārtos, un... Protams, pie ātriem ielaistiem vārtiem ir grūti spēlēt pret tādu grandu. Tev jācenšas pirmajam iemest, ja tu gribi to spēli novilkt līdz galam ļoti tuvu. Salēdām divus ātrus vārtus, pēc tam jau aiziet drusciņi tāda, tā kā nu, katrs mēģina kaut ko parādīt. Bet beigās bija labi trešajā periodā, pēdējās 10 minūtes man patika, ka mēs arī sākām drusku saprast, ka vajag tos viens iemest. Sākām tur diezgan labas kombinācijas kaut kādas uzbrukumā veidot un iemetām vārtus. 1-8 smagi it kā zaudējām, bet ka pret Koreju būs papildus motivācija pierādīt. Un, es nezinu, man pagaidām patīk spēle, tāpat Norvēģijas spēle bija ļoti laba, agresīvs hokejs bija spiedām lielāko daļu spēles pret Norvēģiem, kas vienmēr bijis ļoti neērts pretinieks. Un Balcers Malacis vienkārši viss izģērba konusus apsludoja, kā bija uzzīmēts. Un, nu, divi punkti ir, kas svarīgi. Rītā vajag vēl trīs un čempis tikai uz labo pusies. Jā, es piekrītu Kasparam pa spēli pret Somiem. Jā, tas moments, kad vienkārši ātri ielaidām. Un tad mēs vienmēr pret tādām komandām runājam, jo ilgāk tas rezultāts būs līdzīgs, jo vairāk sāks pretinieks domāt, vai viņš kaut ko pareizi dara, vai kaut kas ir jāmaina, kāpēc mēs nevaram būt priekšā tur latviešiem. Un tas moments atkal, kad tur pirmajās divās minūtēs uzreiz guvu vārtus, tas jau aizgāja. Tad mūs iesajūt, ka īsti tā kā vairs nevar ieķerties un bišķiņ kaut kur tā koncentrācija pazuda. Bet atkal, jā, pirmajā spēlē atradām veidu, kā vinēt. Un tas ir, nu, kā lai saka, viss tabula vēl ir atvērta, vēl viss kaut ko var sastrādāt, tā kā mēs cerēsim uz to labu iznākumu. Jā, vien uzvar, viens zaudējums, viss vēl ir priekšā. Mm. Ne, pa vēl tas piedinā jauno kapteini. Kā jūs spējat iedomāties Robertu Bukartu kapteiņa lomā? Jā, nu, Roberts bijis pirmkārt... Cik es viņu atceros no jau mazām dienām, spēlējot viens pret otru, viņš vienmēr bija kapteins savā komandā Sāgā, un viņš ir bijis tajā situācijā, viņš ir bijis daudz čempionātos, viņš ir bijis labā līmenī, tā kā spēlējis tajā pašā Rīgas Dinamo kopā ar Ozoliņu, viņam bijis, nu, teiksim, tā perfektākais kapteins, kas Latvijai ir bijis, un es domāju, ka viņš visu to atcerās un mācēs savā komandu, un nekād es neredzu neko, lai kaut kas būtu slikts sakāms pa viņu kā kapteinu. Un, nu, viņš, laikam, būs tas kapteins, kas būtībā ar to savu darbu un to savu piemēru un sniegumu laukumā parādīs. Ja, mēģinās pavilktēs sevis, nevis tur, nezinu, ar skaistām frāzēm bērktuvēs. Nu, viņš aizvadīja labu sezonu ar savu komandu. Un, protams, mēs ar Kasparu nepiedalījāmies tajā sagatavošanas posmā, bet es domāju, Bobs arī visu vēroja, kā katrs darbojās, kādas ir viņa īpašības, kā vēl iedot kaut kādas uzaudzēt papildus spārnus katram spēlētājam. Un es nezinu, vai tas bija balsojums vai Boba lēmums. Bet, tas bija Boba lēmums. Un, tāpēc mēs respektēsim Boba lēmumu. Man liekas, tieši tā ir Boba arī viena no viņa stiprām īpašībām, ka viņš jūt, ja mēs atceramies pa pirmo spēli, Balcers, jā, iemet tos pirmos vārdus, nu, varēja, Jūs Džeks ir atbraucis, viņam, nu, pilnīgi spārni uzauga.
pēc tā gola, ja, kas arī, tagad, arī Bobs jūta, ka uz overtime tur... viņš jāliek kopā ar jā, Džeru. Jā, tieši tā, ko... pirmais iemetiens, viņš uzreiz Balceru izlika. Tas jā, jā, tu senāk viņš nespēlē vienā maiņā un parasti liktu no vienas jā. Maiņas, piemēram, ja tu spēlē ar Džeriņu maiņā Lauras un es spēlētu, nu viņš liktu droši vien Džeru kā centrālo, un vienu no mums tiešām, liktu kopā. Ir, tā kā, nu, mēs uzticēsimies tai Boba sajūtē, ja, un man tas patīk. Tiešām tas ir Ziemeļamerikas tāds kaut kāds Bobam arī ir četri asistenti, kas ir retums Eiropā, ir parasti divi asistenti uz visām spēlēm. Kapteins divi asistenti, viņam ir četri asistenti, ar sarkaniem krēkliem ir divi, piemēram, un ar baltiem ir citi divi. Lai būtu tie līderi nevis viens bukis, kas tur viens iesņemties, bet ir pieci cilvēki, kas plus vēl ir tāpatās diezgan pieredzējuši spēlētāji, tas pats Guņa Galviņš un Mārča Karsums, kas nu, tik gadus ir bijuši hokejā, kad viņi arī redzēs, ka viņi visi kopā vienkārši risinās tās problēmas. Nu, īsti nav problēmas, bet lai vairāk vienkārši būtu tā motivācija. Mm. Klavai, nešķiet jums tā, ka līdzutējiem tādā, nu, nezinu, žurnālistu sabiedrības vidū tas kapteiņa, nezinu, tēls ir nedaudz arī pārvērtēts. Nu, kad nav tur nekas kosmiks, jūs abi esat bijuši kapteiņi. Kapteiņam, kā es teicu, tas ir tikai uz spēlēm, piemēram, tas ir tikai burts uz krekla un... Tu jau esi tāds pats ar burtu C vai bet bez burta, tev ir jābūt tāpatās. Es esmu bijis diezgan rezultīvs bez C, tad ir, protams, tas tev dod tad papildus kaut kādu nu, pienākumu būt piemēram. Tu nevar tur kā kapteins aiziet, nē, ejiet paši spēlējiet. Nu, tev ir pienākums, protams, kaut kāds papildus nasta maziņa ir, bet tas nemaina tavu spēli un nevajadzētu būt kaut kam īpašam. Lauri? Es piekrītu nu, tādā pašā pamatā, ka ja tevi ir izvēlējušies pa kapteini, tad tas jau ir bijis kaut kāds iemesls, kāpēc tevi izvēlējās pa kapteini. Un nebūtu, it kā nevajadzētu būt tā, ka tev tagad iedod C burtu un tu pēkšņi mainies pa 180 grādiem. Tā es tagad runāšu. Ja tev novērtēju pa to, ko tu dari, turpini to darīt, rādi piemēru un nevajadzētu tur kaut ko tīži mainīt, jā. Mm. Tu var visu izrunāt ar komandu, viņi tev palīdzēs, tu viņiem palīdzēs, tas viss ir dzīves process. Tā kā es domāju, mēs noteikti uzticamies treneru. Tu jau no vienkārši ģērties, treneru redz, kāds tu esi pirms vēl vispār pirmās spēles sākušās. Viņi jau redz, kur ir cilvēki, kas tur mēģina ģērt to vai kaut ko pateikt, to nomierināt, uzbļaut. Nu. Mm. Rudolf Balcer, abi divi jau pieminējāt, nu... Pagaidām spilgtākais spēlētājs. Pēc savas pieredzes sakot, kā ir tādā agrā jaunībā, jūs arī abi divi agri pieteikami iesaistījāties izlasē. Kā ir tās agrās uzslavas, ka jūs tur saceļ uzreiz tajā slavas saulītē? Nav tā, ka tu tur uzreiz, nezinu, saceli degunu gaisā, vai tas atkal ir kapteiņa treneru pienākums to degunu nolaist lejā? Nu, zini, kā... Kā jums bija? Neatceries Daugavam? Nesakāp galviņā? Nav, bet nav arī... Galvā, es atvainu. Nav tā, saprotu. Nu, nav gluži tā, ka cilvēks nav spēlējis hokeju un viņš atbrauc un pēkšņi viņš spēlē. Nu, nav tā. Viņam tomēr... Gan mēs arī, mēs izgājām tam visam pakāpeniski. Nav tā, ka vienā dienā, jā, varbūt cilvēku uzzināja, ja pa tevīm, bet tu jau to esi darījis jau 10, 15, 20 gadus. Tu esi cauri gājis junioru izlasēm, U18 izlasēm, un tas viss ir ļoti patīkami. Tas ir tava ieguldītā darba augļi. Un agrāk es tev piekrītu, ja agrāk bija tāda moda, kā kādam izaugties pārni, ja, ot, nākamā dienā video sapulcs parāda visas tavas kļūdas un nocer tos spārnus un viss. Bet... Pārliecība tagad sportē pats galvenais. Jā, un viņam bija laba sezona AHL, viņš ir atbraucis vienkārši zina, ka viņam iet spēle un tas ir jāizmanto, jo... Tu nezini, cik ilgi būs, un ja sāks, protams, kāds treners, nu, kā Lauris teica, cirsts pārnes, nos tu sāks atkal domāt savā galvā, un es atceros Prāgas čempi, es atbraucu no Maskavas, nu, es vienkārši, man viss gāja no rokas, un es zināju, ka būs arī čempītājs, vienkārši savu nostādīju, un Beļauskas bija treners, viņš vienkārši ļāva, nu, viņš neaiztika vispār neko, viņš zina, ka iet spēle, mūsu maiņa gāja, viņš skaidrs varētu savākt, mūsu parādīt, tur bija kļūdas. Pietiekami, un, jā, bet tāpēc viņš zināja, tas ir baigais plus, ka tiešām Bobs sajūta uzreiz overtēmā, ej,
darījis, un viņam viss tas saslēdzās un sazīmē to overtime un izcīnījums uzvaru. Nav pārliecība, nav, tu sāc sevi meklēt kaut ko, un tā, ka tu meklē, tu jau nedomā. Es vienā intervijā teicu, kāpēc tik maz goli bija draudzības spēlēs. Tāpēc, ka draudzības spēlēs, tu tik daudz domā par taktiku, lai tiktu tajā izlasē iekšā, lai Bobu pārliecinātu, ka tu vari nospēlēt viņu taktiku, ka tu aizmirsti nu, improvizēt kaut kur tev. Viņš tā bija tīrākā improvizācija. Nu, viņam bija brīvība, bez to reāli skatoties spēli. Nezinu, kāpēc man bija sajūta, ka viņš reāli tulīt saspēlēs visu. Viņš uzgāja augšā, viņam bija laiks. Nu, pārliecība bija, viņš viens. Viņš sakustināja ielīda vidū un to pēdējo fintu novāc. Nu, tas ir vienkārši, ka tu esi pārliecināts par saviem spēkiem. Nebūtu. Tu jau ātrāk mēģināt uzmest kaut kur, un tad, protams, tu trāpi vēderā, tad visi tev teiktu atkal iemet vēderā. Un tad būtu uzmets, bet jā, nu, viņš izturēja tās divas kustības, neuzmet uzreiz, paņem uz neārtu, un vēl tās smadzenes saslēdzās tā, ka viņš vēl paņem pavilkus centru, un visu, tur jau bija vācraks, visu uz makšķeras, tur jau vienkārši viņš pieņēma visu, to, ko viņam iedeva, un tas ir uzreiz 90% gols. Tāda spēlētā kā Krosbijas pasaulē, nu, viņam nekad nav neviens pārmets, ka viņš slikti spēlē, un viņš ir pārliecināts, viņš katrā spēlē, tāpēc arī ir tik labs. Un, nu, protams, viņš ir meistars, bet bet, nu, kļūdas arī viņam ir, jā. Protams, jā, bet ja tu pie tām kļūdām sāks valkāt sevi pa ekrānu, tu sāks atkal sevi meklē, man jāmaina savu spēle, lai būtu. Nē, nu, protams, pārliecības moments, ja man liekas, visā sagatavošanās posmā Latvijas izlasē visvairāk momenti bija pārbaudes spēlē pret Kanādu, nu, kas kanādiešiem ir slikta aizsardzība, nu nav tā, nu, bet vienkārši cilvēki arī kļūdās, bet viņiem tā pārliecība, nē, mēs izveidosim vairāk, un nu, tas mūsdienas sports, nu, baigi interesants laiks, futbolu, kaut vai pastiešu Čempionu līgu, pusfināls, divu spēļu summā, 7-6, nu, kur mēs varam iedomāties pirms pāris gadiem tādu rezultātu, nu, nē, sports uz to mainās, un tā kā mēs domājam liecinieki, esam kaut kam foršam. Kā jūs arī noraksturot pēc šīm divām spēlēm, varbūt nedaudz arī tas ir pāragri, bet kas ir tās, nezinu, firmas zīmes šeit izlasē, ja mēs tā varam teikt? Nu, katrs pa vienai vismaz kaut kādai, kas ir tas raksturīgākais? Man patīk centība, nu, tiešām, kad ir centība, ja. Mm-hmm. Un ir, nu jā, ir jāiegūst vēl kaut kādu tā pārliecību, ko mēs jau te maļam, ja, bet, nu, ir pie kā pieķerties, teiksim, tie goli, jā, arī tur bija tālā piespēle, Miķelīts ievilka uz puszonu, arī varēja it kā vienkāršo variantu izvēlēties kaut kur iemest dziļumā, un viņš pieturēja ribu, divus uzvilku uz sevim, atdeva Mārčam vidū, Mārč arī nogaidīja, tikmēr Rodrigo sagatavoja metienu, atdeva Rodrigo visu, ko vajadzēja, jā, pārcēl pāri Vācargu. Matracim. Ja, tā kā jā, protams, tā centība, tas ir labi, tas to noteikti vajag saglabāt un uzticēties un radīt vairāk tos momentus, tas dos papildus enerģiju un baudu no hokeja. Mm. Nu, man, ko es pirmajā spēlē tīpaši bija ļoti labs mazākums, kas jāuzslavē tiešām komandu brīžos, kad vajadzēja izturēt. Ļoti labi nospēlēja un visu spēļu, abu spēļu summā baigi daudz metienas bloķējām, kas bija arī liels plus un tiešām varēja redzēt aizsargu, tur krita ar rokām, ķēra viņu un ir, kā Lauris teica, bet tā ir tāpat neatlaidība varbūt, bet mazākums pret Somiem man liekas tikai vienu golu mazākumā vai divus varbūt. Divus, jā, mazākumā ielaidām, bet nu viens bija. Tur bija tā, ka tu noķer tajā sekundē, nu, kas arāva tur līdz tukšiem, bet tas ir pie rezultāta 1-6, ka tu zini, kaut kur jānoriskē, bet pret Norvēģiem, kā sienas stāvējām, visur visi bija priekšā, nu, es biju perfekts vārtu priekšā, savācām atlikušās, savācām spēlētājs, tā kā tas būs pats svarīgākais nākamajās spēlēs. Mm. Ļoti labi. Klau, mums ir šīs te hokeja diets ietvaros. Mēs dodam vārdu tautai, mums ir tāds iezīmēts dīvāna eksperts, kas nu, ļoti plaši un mēs arī tagad esam dīvāna eksperti. Līdzīgi kā jūs esam nedaudz dziļāk, viņš tā virspusē ņem visu to bildi un nu, šobrīd iedosim vārdu arī viņam, paklausīsimies un Kasparam arī jāpaklausās, jo Kaspar būs beigās no viņa jautājums arī tev.
Latvijas hokeja izlasē pirmie divi punkti pasaules čempionātā. Es nevis negaidu spēli pret Somiju, es jau braucu uz Dāniju. Jābrauc skatīties. Rudolfs Balcerčs, Džeks, kurš viens pats ņem un apsludo visu Norvēģijas komandu. Mums divi punkti čempionātā. Lielisks čempionāta sākums. Nu, cerams, ka tā arī turpināsim. Nu, es ceru, ka kāds man paņems. Šosei gan tāda nekāda, neviens man garām nebrauc. Bet vārds ar Glīni, Elsmers Ļikins, ir jāspēlē uzmanīgāk. Trīs vārds varēja ielaist. Nu, mums pavētās. Vispirms Norvēģi neiebakst Elvim nu tādu jau izlaistu ripu. Ja tad ripu paņem izlec vārtu priekšā, tur neviens Norvēģis nav. Un pēc tam pašās beigās pat devītnieku. Nu, kā tā var neieiet iekšā? Mums ir tiešām ļoti pavēcies. Principā spēle, kur bija jāzaudē, mēs dabījām divus punktus. Tā kā, nu, Džeki, uzmanīgāk ir tīpaši vārtsargu līnijā. Ja galu galā mūsu komandas līderi ir vārtsargi, nu tad viņiem savu līniju ir jānotur. Šoreiz pavēcās. Bet man jautājums, man ir jautājums Kasparam Daugaviņam. Samā laikā tu arī biji tāds jauns sprāvs puises, tā kā Rudolfs Balcerčs. Pastāsti, kur palika tavs baltās slīras? Uz Herningu, uz Herningu. Es ceru, ka nākošā reportāža būs jau no Dānijas. Bārs arēna 29. Vieta, kur mājo sports. Hokeja dieta turpinās tā sporta bāra arēna 29, stabilā 29. Nu, Kaspar, dzirdējām jautājumu tev par baltajām slidām. Es arī, ja godīgi no dīvāna eksperta saklausīšu šo jautājumu, ļoti labs jautājums, manuprāt, Lauri, ne? Nu, mēs vispār ar Kasparu esam rētie, kas slidām var nospēlēt visu sezonu. Man es liekas, varu divas pat jā, arī spēlēs. Jā, arī es pusotru spēlēs, bet tad jau tā tendence ir, ka nu, tur ir 3-4 pāris. Pa niansēm. Zinu, ka skatītājiem patīk niansis. Es teiktu, viņa daudz, kas sien baigi stipri slidas, viņiem sāk viņas plīst vienkārši. Es ļoti arī vaļīgi, jā, man nepatīk, tāpēc, ka kājas asins vai nerit tik labi, ka es asinu čaļi, kas bez zeķiem rauj, arī es zinu. Bez, nu, tas arī, jā. Bet, arī bez, arī tā, bez zeķiem, jā? Nu jā, bet tas nemaina slidām. Un, protams, cita žāvē, tur viss baigi tādas nianses, ka atkarīga žāvēšana, tur siešana, kad viņas sāk plīst. Nu, citreiz arī, ja baigi daudz samet par ripām, arī var visādas plaisiņas aiziet, un tad ir jāmaina, ka tev ļurgājās, bet nav bijis, un man patīk, ka vienām spēlē tu pierod un dragā. Nu, kas ar Baltijā? Es Rīgā 2000 spēlē, viņi man, nē, nu kā, pa lielam tās slidas jau piederēja komandai, jā, man pēc čempionātu it kā ļāva atstāt, jo viņas bija tur tik daudz krāsās sapūstas tajā sezonā, man liekas, ka es zinu, ka viena slida aizgāja uz pasaules hokeja slavas zāli, jo, man liekas, ka es biju jaunākais hokejs, kas bija debitējis pasaules čempionātos vispār tajā laikā, un tāpēc viņi paprasīja, nu, Rīgai 2000, nevis man, savāk to slidu. Un viena slida, es zinu, ka Rīga 2000, man liekas, atdeva bija Sportlandā stāvē tādā stikla kastē vienā no veikliem Skyen Moore, vienā no tos Duntas ielas, tas Skyen Moore laikam, jā, veikals. Nu, tur bija Sportlands kādreiz, un es atceros, ka man pat iPod uzdāvināja par to, ka viņi paņēma man slīdu. Tā kā man viņas nav bijušas vispār nekad pie manī mājā, jo pēc sezonas viņas arī es nodevu komandai, man iedevu jaunas vienkārši vietā. Mm. Nopūt atkal kādas. Nu, krāsa tik laba vairs. varbūt šis jautājums tev motivēs nākam, bet mēs ieraudzīsim tevi, nezinu, ar rozā slidām. Es domāju, viņa spēle runā pat par sejumu, viņš uzmanību pievērš ar saviem fintiem, ar saviem... Bet tā ir tāda savā ziņā, tāda, nu nezinu, zīmēšanās arī nekas? Nē, man bija derības tajā. Derības tās bija? Mēs ar Soču sadarējām, un man bija jānokrāso slidas visās krāsās, kā bija Rīgai 2000 krēklu, un tur bija, man liekas, 5 krāsas, man bija melnas, dzeltenas. Ko jūs sadarējāt? Baltas, zelta. Zelta krāsā bija viss smieklīgāk. Man bija tāda kārta pa virsu ar krāsu, jo es pūtu viņas ar baloniņu vienkārši. Un viņa lobijās. Ko jūs sadarējāt? Es pat neatceros. Nu, tur bija kaut kas stūps un vienkārši, bet... Mums jaunas bija, slidu. Jā, nu, jaudības dullums. Nu, cik
bija jautri, es nezinu, tie paši visi vecie smējās un bija labs gars ģērbtuvē vienkārši no tādām. Vienmēr ir patīkam, ka tie jaunie ienāk un ar kaut ko pārsteidz tevi un tad tas vienkārši veido to komandas atmosfēru un tajā laikā nācās mums to darīt. Katrs ar kaut ko stūbu izcēlāmies, bet jautrībai tas noderēja. Nu ko, skaidrs, Klau kungi, hokeja diēta šajā pavasarī izceļās ar īpašiem burgeriem, Arēna 29 bārā. Esat jau nobaudījuši varbūt paši. Šobrīd redzam arī to grafiskā formātā. Nu, redzam, ka šobrīd tātad vislabāk pērk Elve Mirzļīkina saldumu. Tā ka tas ir pirkts 32%. Nu, Mārtiņa Karstums spēks. Nu, mana tā līdzība, ko es savāku, tad spēks un daila būtībā. Ja? Tiek pirkts vislabāk, nu, tad pārējie tur pagaidām seko. Nu, grūti pateikt, tas pirkuma skaits un tas tops šobrīd tāds viņš ir. Nu, katrā nākamajā raidījumā mēs sekosim šim te topam, kā tas turpināsies un kā tas mainīsies. Un nu, nākamo maču Latvijas izlase aizved jau rīt pret Dienvidkoreju. Iestīsimies arī pavisam īsi kalendārā. Nu, par Dienvidkorejas maču, ko mēs varam sagarīt? Manuprāt, nu, šobrīd būtiskākais mačs turnīrā, lai komanda nu, beigās to minimālo mērķi izpildītu. Gribēs, lai uz pirmo periodu ir tiešām gatavi uzreiz sākt, jo nu, mums ir jāspēlē kā favorītiem spēlē. Es domāju, ka viņi būs gatavojušies tai vienai spēlē ar mums. Viņi liks arī likmi varbūt uz aizsardzību sākumā un pēc tam skatīsies, kā ies. Tāpēc nedrīkst nogulēt sākumu. Un, es ceru, ka mēs pārliecību uzreiz pirmajā periodā varēsim iemest golu, lai tas dod tādu tā kā, turpmāk no kā celt uz augšu latiņu. Un, tas, es domāju, Bobs to būs noskaņojis un čaļi arī pēc 1-8 izies ar ugunīm acīs. Tā kā, būs viss labi, es lieku uz uzvaru un mums tomēr arī ir vārds ar glīnī ļoti spēcīgi, kas ļaus čaļiem uzbrukumā drusku vairāk veidot, zinot, ka tev aiz muguras paglāps. Mm. Jā, es pa Koreju maz varu pateikt, es olimpiādā redzēju vienu periodu. Es tiešām īsti nezinu, bet nē, nu gribētos, lai droši vien būtu nu, tā kā soma pret mums, jā, ka mēs iznākam un tā kā cerējām, ka varēsim iekost, jā, Koreja droši vien tāpat iznāks, bet kā lai saka, lai ātri sanāk, uz izsaliec, tad tev ir sanāk nolikt pie vietas, tad arī tā Koreja nevarēs tur sēdēt aizsardzībā, spēlēt tik pasīvi, metīsies kaut ko glābt, un tad jau mēs atradīsim tās brīvās vietas un sajūtīsim to pārliecību arī pa savu uzbrukumu. Mēs ļoti novēlam to. Mm. Nu, Koreja šobrīd 1-8 pret Somiju un 0-10 pret Kanādu. Nu, tas arī laikam runā pats par sevi, un nu, tie ir rezultāti, kuri varbūt pat mūs iepriecina šajā brīdī, vai ne? Tas neko nenozīmē. Viņi izbauda, viņi pirmo gadu ir augstākajā līgā, tur, man liekas, ļoti daudz. Mēs čaļi zinām, ko gaidīt no tādām komandām. Viņi varbūt nezinu, tādā, viņi nekad nav spēlējuši. Pasaules čempionātā, tā kā viņi visu šito izbauda. Un, protams, viņiem bišķiņi tie rezultāti cit pa smadzenēm, bet nu, viņi jā, tā kā ievainot zvērs. Nu, jābūt uzmanīgiem tajā pašā laikā. Ar pārliecinātiem jābūt arī. Ar pārliecību, jā, bet nu, atkal tieši tā mēs sēžam un sākam. Es nešaubos, kad mūsu komanda tur jau analizē, ir tur video sapulces un visi jau ir savākušies kopā un visi izrunājuši. Tāpēc mēs arī ticam, ka tur lai tajā dienā galvenais, lai viss arī iet kā vajag, nu, ka veiksmē arī jebkurā spēlē ir jābūt. Un protams, bet nu, viss sāksies ar 0-0. Vienmēr. Tieši tā. Nu ko, Lauri, teiksim paldies, ka atnāci. Ar Kasparu mēs tiksimies jau pēc spēles ar Dienvidkoreju nākamajā dienā. Paldies, tā, Virta, ko mēs tev novēlam? Veiksim golfa laukumā. Starp citu par golfu nepurnājām. Pavisam īsi top 3 hokejisti šobrīd golfā. Es saprotu, ka jūs esat top 2. Kas ir top 3? Vakar mēs Ničā nospēlējām. Abi divi, jā? Kurš šobrīd ir top 1? Kaspars. Nu, mums tur nu, tur ir handikapu sistēma, kas ir, ko īsti nevar apmānīt. Nu, un top 3? Mēs vispār esam tikai top 4 Latvijā. 4, tā kā, jā, top 3. Ārpus pagaidām top 3 ir Edgars Masaļks, Karsums ir nobīdījis viņu. Viņi cīnās pa trešo. Tā kā tā, jā. Tā, nu jā, tas ir hobijs, hobijiem arī.
Vajag, vajag atlicināt savu laiku. Un tas ir galvu vēdināt. Labu laiku pavadīšu. Nu, noteikti gaidam no tevis ziņas par, par jauno līgumu, ja? Jā, es arī gaidīšu ziņas. Piedāvājumi. Re, kur man ir aģents, aģents to dabūja, viņš ķerās. Šodien zvanīšu Savicka kungam. Ķerās pie... pie... Bet, nu, Laura gribas palikt mājās, ja es saprotu. Jā, es to nesu noliedzis. Es tur neju un nesaku, ka nē, visas, es braukšu prom un dodiet man līgumu. Es to neslēpu, man, protams, bērni ir šeit un es esmu dzimis audzis Rīgā. Man šī komanda ir mīļa tuva. Es piedzīvojis ļoti daudz labus brīžus un tagad ir bišķiņ kritums komandai, bet gribas atgriezt to visu pozitīvā gaisotnē. Tāpēc es ceru, ka mūsu sadarbība turpināsies. Te pašā laikā, ja visā dzīvē var iegrozīties un ja būs kaut kur jābrauc jāspēlē citur, tad būs gatavs. Es būšu gatavs un darīšu to savu darbu godam ar tīru sirdsapziņu. Nu, tā pašā laikā nenoliedzot, ka, protams, kad Rīga ir droši vien tāda viszīmīgākā komanda manā karjerā. Mm. Nu, ko, kungi, vēlreiz paldies jums. Ar tevi tiekamies jau 9. Maijā. Un lai veic mums un lai veic arī Latvijas hokeja izlasē. Kā doks rādīt ar divpalīgu. Iemetīs.